Šodien Mākslas muzejā Rīgas birža tika paziņoti Latvijas augstākā vizuālās mākslas apbalvojuma Purvīša balvas nominanti. Balvu pasniedz reizi divos gados un nu ir pienākusi ceturtā reize, kad 150 kvalitatīvu mākslas notikumu kontekstā tiks īpaši izcelta kāda mākslinieka jaunrade un originalitāte. Sešu neatkarīgu ekspertu komisija divu gadu ilgumā vērtējusi notiekošo mūsu mākslā, kā rezultātā Purvīša balvai 2015 izvirzītie mākslinieki ir Artūrs Riņķis ar darbu Pulsārs Q izstādē Saules sistēmas perspektīva izstāžu zālē Arsenāls, kas apskatāma vēl līdz 25. Janvārim. Ginters Krumholcs ar personāla izstādi Kāpēc tu mani nepamodināji? Arī Arsenālā. Gins Gabrāns ar darbu Ne no kurienes izstādē vizionārās struktūras no Johansona līdz Johansonam Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Ģirds Muižnieks ar personāla izstādi 5, 7, 32, 35 Mūkusalas mākslas salonā. Henrijs Preiss ar izstādi artefakti Arsenāla radošajā darbnīcā. Kaspars Teodors Brambergs ar personāla izstādi Dinamis galerijā Noas. Kristaps Ģelzis un Ģirds Bišs ar kopdarbu Kancele Rīgas doma dārzā. Un Miķelis Fišers ar izstādi Netaisnība medicīnas vēstures muzejā, kura vēl apskatāma līdz 18. janvārim.